Sveicināti mūsu skatītāji! Man ir patiesi liels, liels prieks atkal ar jums satikties. Ir pagājusi nedēļa kopš mūsu iepriekšējās tikšanās reizes, un es sveicu visus tos, kas atkal ir atgriezušies, lai skatītos mūsu tiešraidē. Ja gadījumā kāds ir pirmo reizi pieslēdzies, un tagad skatās pirmo reizi, gribu atgādināt, ja informēt jūs, ka iepriekšējie raidījumi ir redzami, atrodami YouTube'ā, tad jūs varat redzēt lejā, te ir links, apskatāties un atzīmēt un varat noskatīties arī iepriekšējos raidījumus. Savukārt, ja jūs vēlaties uzdot savus jautājumus, izteikt komentārus, varbūt pat ir kāds aizrādījums, jeb labi vārdi, kurus jūs vēlaties mums teikt, tad šeit labajā pusē blakus ir diskusija loks, var droši pieteikties ar savu Twitter vai Facebook kontu un tad arī rakstīt jautājumus, komentārus, viedokļus. Mēs jau iepriekš par to visu pateicamies un, protams, raidījuma beigās uz dažiem no jautājumiem mēs arī centīsimies rast atbildes. Šajā reizē studijā atkal ir Girts Rozners, un viņš ir aicinājis, kā parasti, piedalīties raidījumā Adventistu Rīgas 5. Draudzes mācītāja Ulda Liepiņa, un īpašais viesis, jeb īpašā viesis šajā reizē, ir Adventistu Liepājas draudzes mācītāja, teoloģijas maģistra Līvija Baltušaita Karzone. Un šajā reizē mēs runāsim atkal par vienu no mīlestības izpausmēm, šķautnēm, par to, ka mīlestība reizēm ir uzdrošināšanās mīlēt. Nevienmēr tas varbūt ir tik viegli, klausaties diskusijā, piedalieties ar saviem viedokļiem, lai Dievs jūs svētī. Šajā reizē mēs atkal vēlamies turpināt tēmu par mīlestību. Atkal kāds jauns mīlestības aspekts, ko mēs gribam pārunāt, un es domāju, ka raidījuma gaitā klausītāji noteikti arī sajutīs to problēmu, ko mēs gribam risināt, un iespējams arī savā dzīvē sasaistīs šo problēmu ar kādiem notikumiem, un mēs ļoti ceram, ka tādā veidā mēs arī klausītājiem palīdzēsim. Mūsu tēma ir, ka mīlestība patiesībā ļoti bieži, nereti ir arī uzdrošināšanās mīlēt, neskatoties uz to, ka situācija ir ļoti drosmi atņemoša un varbūt pat bīstama. Un iesākumā šo tēmu risināt es gribētu sākt ar kādu tekstu no Lūkas evaņģēlijas 6. Nodaļas. Mēs gribam vispirms sagatavot tādu vispārēju augstu, tādu pamatu šai mūsu sarunai ar Kristus vārdiem, kuri ir no 22. Panta. Un šeit Kristus saka saviem mācekļiem, laimīgi jūs esat, kad cilvēki jūs nīdīs un atstums no sevis, un ķengās jūs un jūsu vārdu atmetīs kā ļaunu cilvēka dēla dēļ. Mēs tātad šeit saklausām šo uzdrošināšanos mīlēt par spīti šādām te sajūtām un to, ko cilvēki piedzīvo no citiem. Bet Kristus saka tālāk, priecājieties tajā dienā un dejiet, jo redzi, jūsu alga ir liela debesīs, jo tāpat viņi tēvi ir darījuši praviešiem. Bet vai jums bagātajiem, kas savu iepriecinājumu jau esat saņēmuši? Vai jums, kas tagad pēduši, jo jūs salksiet? Vai jums, kas tagad smēties, jo jūs sērosit un raudāsiet? Vai jums, kad visi cilvēki par jums teic labu, tāpat viņu tēvi ir darīja viltus praviešiem? Un man uzmanību šajā tekstā piesaisties šis pants 26, kur ir vārdi, vai jums, kad visi cilvēki par jums teic labu? Bet šeit ir vairāki Kristus vai, tā kā brīdinājumi, tā kā, kur Kristus saka, lai mēs uzmanamies no šīm lietām, un viena no lietām Kristus mūs brīdina no tā, ka
visi, ja, šajā tekstā ir uzsvērts vārds, visi cilvēki par jums runā labu. Nu, man personīgā tāda kā kristieša pieredze ir tāda, ka es, protams, cenšos būt Kristus māceklis un liecinieks visur, kur es eju. Un nu, man tā vienmēr ir šī sajūta, ka man ir jābūt tādam nu, pozitīvam cilvēkam. Ka es nesu šo savu kristiešu vārdu ar tādu patīkamu nu, atmosfēru, ja, ka es esmu pieklājīgs, ka es esmu tolerants, ka es esmu atvērts un ka es māku ar cilvēku sarunāties un just viņam līdzi saprast viņu un visādi citādi radīt patīkamu cilvēku sajūtu. Bet šeit tā kā Kristus saka tomēr, ka tas nebūtu normāli, ka jūs kā kristieši nu pilnīgi visiem būsiet patīkami, pieņemami, jauki, gaidīti un mīlami. Kā jūs saprotat šos Kristus vārdus? Ko viņš patiesībā ar šiem vārdiem gribēja teikt? Vai viņš mūs brīdina no kaut kā? Jautājums ir ļoti korekts. Get. Ko Kristus domāja? Protams, mums gribētos to dēļ viņa atbild, ko viņš domā šai brīdī mūsu kontekstā. Bet Kristus ir vēlējies, lai mēs tomēr ejam atziņu ceļos, pētām, meklējam un mēģinām saprast, kā bija tad, kad viņš bija uz zemes. Šis lasītais fragments, kurš, protams, sasaucās ar citiem fragmentiem, kur Kristus ir runājis, Mateja evaņģēlija 23. nodaļa, kur viņš nu, tādā veidā vēršās pret. Pret ko tad viņš vēršās? Viņš vēršās pret farizeisma virsvaru. Un viņš saviem mācekļiem arī sacīja sargaties no farizeja un saduķēja raugi, kas ir viņa liekulība. Es klausījos šajā Bībeles lasījumā šajā brīdī. Protams, viņš ir dzirdēts, bet apziņā tā kā ietrīzās patiesības skaidrā gaisma. Kristus saka, es ļoti labi pārzinu, ko jūs domājat. Man ir atvērts šīs te aizmuguriskās lietas. Tā jūs te smaidiet un sauciet man par rabīnu, ko tu tā domā un kā tu tā nedomā, bet jūs meklējat nogalināt mani. Jūs vēršaties pret šo patiesības balsu, pret mīlestību, kur katru dienu sevi dievišķi atklāja. Jūs ar savu ļaunumu, iekšējo ļaunumu vēršaties pret to. Un šajā gadījumā tai fragmentā bija tas, ka Kristus runā par tiem, kuri uzklausīja Kristu, kuri piekrita tam, ko viņš dara. Tas ir viņi atsaucās Kristum, kā Kristus saka, kas ir no patiesības, tas dzird manu balsi. Tie bija tie cilvēki, kuri arī uzticējās, ticēja viņam. Un tad Kristus sacīja, ziniet, jūs piedzīvosiet to, ka jūs šo pašu ļaunumu, ko pēc mani vērš, aizmuguris, ka visiem šīm intrigām un tā tālāk dejojiet, priecājieties, tā ir debes lieta. Un katra niansīte, ko es dzirdēju lasītajā vārdā, ir pilnība. Kristus tā sabalansē, viņš atsaucās vecās derības praviešiem. Viņš rāda, kā bija tad. Un līdz ar to es klausoties vārdu pilnīgi gandīs, vai tā līdzībā runājot sasmaršu vai to gadsimt veco pretīvo raugu, liekulību, kuras mūsu laikos, oho, kā tehnoloģijās un visās politiskajās afērās un sfērās un ģimenēs, kur krāpi viens otru un izliekās. Un ļauni izliekas, es nerunāju par tādu, nu, kur mēs nu, vienkārši joks cenam, bet kur jau ļaunums nāk. Šis teksts ir vēršanās pret to, pastāvēšana pret to. Tā ir brīnišķīga uzdrošināšanās. Mīlēt arī tad. Jā, mani noraida tāpēc, ka es esmu nesautīga mīlestība. Es domāju, es arī, protams, gribētu zināt, ko tieši Jēzus domāja, kad viņš to teica, bet tā mana doma šobrīd ir, vai kā šis teksts man liek būt uzmanīgai par to, kurā situācijā es esmu un ko tad tie cilvēki apkārt man saka. Mm-hmm. Un ja viņi man saka tikai labas lietas un es sāku justies pareizi, rīkojos, pareizi domāju, visu pareizi daru, man viss lieliski sanāk, kas ar mani notiek tādā brīdī? Tev tas tā kā no viens puses dara uzmanību, vai šie cilvēki neliekuļo, no otras puses tev arī uztrauc tas, ka saņemot tikai pozitīvo, tu tā kā pati nedaudz sāc iemikt un kļūst. Jā, mums jāatrod tas
nepazaudēt to skaidro skatu, arī mēģināt to saglabāt balansā un līdzsvarā, ka mēs neesam aicināti dzīvot tikai mazvērtības kompleksos un nicināt sevi un teikt, ka mēs nekad nebūsim pietiekami labi. Un tāpat laikā arī nedomāt, kad aiz katras uzslavas, vai viņš man tikai glaimo, vai viņš man grib pielīst, vai viņš patiešām domā, ka es pareizi šoreiz kaut ko lieliski izdarīju, ka tā reāli novērtē to situāciju, kurā es esmu un saprast, kā es rīkojos un kas te notiek. Jā. Es šai mirkli, ja es klausos jūsos un būtu priecīgs, ja man izdotos pārstāvēt tos, kur dzird plašākā nozīme. Es tā klausos, un man personīgs tāds viens gadījums nāca atmiņā, kad mēs ar dzīvesbiedri bijām jauni un mēs sākām savu dzīvi. Tad es varbūt tāds jaunāks jau cilvēks, man tā liekulība ļoti pretīga. Un reizēm cilvēki arī dod ziedas liekuļodam. Mm-hmm. Jā, viņi dod ziedas liekuļodam. Un bija kāds gadījums, kad man bija pārliecība, ka tā ir liekuļība. Tā nav paties ziedu došana. Un man dzīvesbiedri man apstādināja. Nu, es viņai tūdēju līdzelīto. Viņi saka, lūdzu, ziedi nav vainīgi. Mm-hmm. Vienalga, kā viņi tiek dod, ziedi paliek ziedi. Un es esmu tālākos gadus domājis par to, ka mums ļoti jāuzmanās ir, lai mēs nenoraidām labas lietas. Un sevišķi, kad es ieklausījos šī viedoklī par to, ja par maniem labi runā, ir tāda ļoti laba un ļoti vajadzīga attieksme cilvēka attiecībās, tā ir atzinība. Labi pedagogi zina, cik ļoti vajadzīga pamatota, tāda palīdzoša atzinība. Mēs vecāki to zinām. Mēs patreiz atskatos uz savu bērnu, to attīstību. Es redzu, ka es esmu kļūdījies šeit. Vajadzēja gudrāk un labāk atzinību saviem bērniem veltīt. Tā ir atzinība, tā nav liekuļošana. Un atkal dzienainieks mēģina visu norakstīt. Redz liekuļs liekuļs. Tā kā mums iznāca mums dzīvesbiedri. Man liekas, tie puķi ziedi gan izasviešu projām. Viņi teica, kāpēc jāsvēr ziedi, viņi paliek ziedi. Un tāpēc nejaukt šos ietienus atzinību, liekuļošanu un tā tālāk. Man liekas, šis jautājums īstenībā ir saistīts droši vien ar to pārraidu, kur mēs runājam par sevis mīlestību arī. Ja? Kā mums šī atzinība ir vienkārši vajadzīga, lai mēs sevi sāktu vērtēt un arī, lai mēs spētu arī sevi tā patiesi arī mīlēt, lai mēs neiegrimstam tādā pastāvīgā sevi šaustīšanas un nepilnvērtības kompleksā, kā jau Līvija teica. Un, protams, es pilnīgi piekrītu, ka nepārtraukts tāds labvēlības un laba teikšanas plūdums pār tevi, ja ir ļoti iemidzinošs un var izveidoties tāds letarģisks stāvoklis, anestētisks, ka tu esi ar tevi visi kārtībā un tu esi eiforijā. Un īstenībā tev vienkārši cilvēki liekuļo. Tā ka es saprotu šos Kristus vārdus, ka viņš neaicina tevi skatīties uz to, ko citi saka, bet drīzāk sākt uzmanīties. Ja pārāk daudz ir tikai uzslavas un pārāk daudz ir tikai labie vārdi, tad iespējams ir kaut kas nav kārtībā. Tas kaut kādā veidā arī sasaucas ar Kristus vārdiem, ko viņš ir teicis kādā citā vietā. Un tas ir Mateja evaņģēlijs. Viņš saka, nedomājiet, ka es esmu nācis mieru atnest virs zemes. Es neesmu nācis atnest mieru, bet zobenu, jo es esmu nācis cilvēku sanaidot ar viņa tēvu, meitu ar viņas māti un vedeklu viņas vīra māti. Un cilvēka tuvinieki būs viņa ienaidnieki. Nu, šie ir tādi ļoti radikāli vārdi. Kā mēs viņus varbūt saprotam? Vai tas nozīmē tagad, ka īstenībā ne tikai ir jāuzmanās no tā, ka pret mums runā, par mums runā tikai labu, bet ka mums tagad būtu jāmeklē kāds cits stāvoklis, ka viss ir ar mums konfliktā un mēs atrodamies tādā pastāvīgā karā ar citādāk domājošiem, neticošiem vai savādāk ticošiem. Tas būtu tas normālais stāvoklis, pa ko Kristus runā. Vārds ir brīnumains. Es šos vārdus esmu dzirdējis, tiem sludinājis, bet klausoties tagad
šajā raidījumā, ja tas izlasīja, es uztvēru kaut ko citu tur, nevis uzreiz to radikālismu. Nedomājiet, ka es esmu mierināts atnest. Starp citu ar kristietību ir tā, ka kristietības prioritāte, kā Kristus sacīja, svētīgi mieru nesējot, ja tik savu Dievu bērni. Kristietība nāk ar ārkārtīgu labestību. Viņa ir miers virs zemes. Viņa ienāk ar šo un rodās kādiem cilvēkiem sajūt, ka tas miers un miers kļūst jau pašmērķis. Bet Kristus rāda, ka šajā pasaulē viņa miers izraisīs pilnīgi citu veidu reakciju, ka tu pat apjuks. Kāpēc? Cevišķi kristietis, kurš ir ar tīru sirdsapziņu, ar tīru motivāciju, kurš zina, ko viņš mīl, ko viņš grib darīt, un viņu uztver ļaunprātīgi, bet viņu cerās pat vecāk, nu, pilnīgi bez iemesla tev. Tu nāci vislabāko, kas, ko tu esi, nu, Kristu atradis, un tu runā, un paties mīl to savu tuvāko. Tevi tūdaļ uztais par nemieru cēlāju, tu esi ļaunais, un Kristus šajā gadījumā es klausījos un nesakām viņam pateicos. Viņš saka tā, mīļie bērni, neuztraucaties, ka jums tā iet. Es šais konfliktos esmu iekšā. Es miera ķēniņas esmu iekšā. Un tas zobens, kas tur vicinās, manu miera ķēniņu varu neapslāpēs. Un tāpēc atkal šeit es sadzirdu šo mīlestības brīnumā no virsvara. Nē, mīlestība tiešām ir uzrošināšanās. Tā nav kaut kā tāda rozā zūdoša kaut kāds iespējas. Mīlestība ir tikpat stipra kā asins un dzīvība un nāves. Tā kā jau rakstīs Zalamana. Zalamans raksta, ka viņa spēcīgā nāve ir, jo mīlestība tā ir brīnumaina vara. Šeit, ka tagad būs tāds sajukums un mums būtu atkal jārunā un jāatgriež, ja Jēzus sludināja, ka mums ir piedzimis miera princis, Jēzus ir teicis, es jums atstāju savu mieru nekā pasauli, un tagad viņš saka, es neesmu atnesis mieru. Jā, kā vienmēr izklausās, ka Bībelē ir pretruns. Kas tagad ar to viss notiek? Ja, nu, Kristus jau ir visnesaprastākais no visiem, un tā kā viņš ir tomēr Dievs, pilnā nozīmē, un arī cilvēks, tad mums nav ko brīnīties, ka viņš mūsos izraisa tādu pamatīgu dziļu domāšanu. Un viņš ir tas brīnums, kurš izraisa pretstats manā priekšā, un tie pretstati viņi pārtop jaunā atklāsmē. Es pēkšņi redzu atkal pilnību. Viņam viss ir tāds, kāds viņš ir. Tāpēc es arī visur, kur vien man vēl lemts ir kaut ko sacīt, es dzīvot mani Kristus. Kristietība ir Kristus. Bez Kristus mums tūdaļ ir disbalanses. Bet tur, kur ir Kristus, viņš pat tādas lietas balansē. Viņš ir mierķēniņš, viņš atnes mieru. Un viņš tūdaļ rāda, kad ir arī zobens un nemiers. Viņš ir pilnība, viņam ir līdzsvars. Un tā tas pasaulē tiešām notiek. Mm-hmm. Un jāsaka, ka tās paradoksas atklājās paša Kristus dzīvē. Nu, tā it kā šī pretruna, ja, ka viņš ir miera nesējis, bet tajā pašā laikā notiek kaut kāds konflikts nepārtraukts. Viss Kristus kalpošana, mēs varam tikai abrīnot, kā viņš ir darbojies, kā viņš ir dziedinājis un nesis cilvēkiem tikai labas lietas devis un dāvājis. Un visa viņa būtība pauda mīlestību un tādu labestību. Un tajā pašā laikā viņam aiz muguras brieda milzīgs, nu, tāds ļaunums, kas viņu ienīda tieši par to, ka viņš ir labs. Un viņš nonāk pie tā, ka nesdams labo, sludinādams mīlestību, viņš tiek padarīts par noziedznieku, tiek nomētāts ar ļauniem vārdiem, apspļaudīts un piesists pie krusta. Un tas ir šis, nu, arī acīmredzot, kristiešu dzīvē piedzīvojamais paradoks, ko mēs tādā pirmajā skatāmies pašā Kristu. Arī ar mums tāpat var notikt. Mēs varam nest patieso šo mīlestības vēstu, mēs varam izrādīt labestību, būt par patiesību, nostāties varbūt kādu vājāku pusē, nostāties kāda aizvainotā pusē, aizstāvēt kādu nepatiesi apsūdzēto un momentā iemantot sevi ienaidniekus. Tikai tāpēc, ka mēs esam, nu, gribējuši
aizstāvēt varbūt vājāko, gribējuši nostāties mīlestības vai žēlstības vai taisnības pusē. Un tas ir tas, pa ko šeit Kristus runā, jūs piekrīvat? Kā vēl man ir tik bieži bijis savā dzīves gaitā jāstopās ar tā saucamajiem līdzcilvēkiem, kur uzskata, ka viņi ir kristieši, un dīvaini, tur, kur ir jāparāda līdzjūtība, uzskata, ka tas ir muļķīgi, tas ir nevajadzīgi, šī gadījumā pilnīgi nē, lai gan zinot faktus un redzot, kāda situācija, un nezinot visus faktus par cilvēku, tu pilnīgi acīm redzam ir, tur ir jāparāda vissirsnīgākā līdzjūtība, tur ir kaut kas jādara, lai to cilvēku pilnīgi neiznīcinātu. Tā saucam ir taisnie no malas. Un uzskat tev pa muļķi, un arī sāk, tu mums traucē, mums ir jānokārto lietas. Un tiešām jānokārto lietas novākt to cilvēku patiesībā. Tā jau būtiski nē, bet viņš mums traucē. Tas vājais, nevarīgais, kurš neko nevar izdarīt. Tā kā, un tas notiek arī pie tiem, kuriem ir Dieva darbs jāstrādā, mums tie spēcīgie, tie veselie, tie varanie, tie darīs Dieva darbu, un tos visus norakstam uz Kristus augšām celšanās laiku. Tā tas nenotiek, tā nav kristietība. Kristietībā lielais spēks ir mīlestības līdzjūtība, cilvēka izpratne un cilvēka īstais novērtējums. Tā kā, un tur vajag lielu uzrošināšanās, tev vienmēr pāpatīs, tev pierakstīs to, kas tev galīgi nav. Pēc man liekas, ir ļoti jādomā par to, mēs lasam it kā šķietam pretrunīgs arī Jēzus izteiciens, un ko tas man liek domāt, vai tad tagad es iziešu speciāli uz tādu izaicinošu rīcību, lai es saņemtu to, kas nozīmē, ka jums būs nesaskaņas un tādējādi attaisnot savu rīcību, vai to, ko mēs runājam, ka pieņemt, ka izvēloties Jēzu un turoties pie viņa un dzīvojot pēc tā, ko Jēzus mums ir atstājis to priekšstatu, ka tās nesaskaņas un lietas un nepateicība būs pasaules alga un to mēs saņemsim, bet vai tas ir tas, vai man ir jāprovocē to uz sevi? Kā tas ir jau bijis zināms pie pirmkristiešiem, ka viņi, protams, piedzīvoja šīs briesmīgās vajāšanas, bet kaut kur viņos radās arī šī sajūta, ka šīs vajāšanas ir jāmeklē, ja, ka viņām pēc viņām ir jādzinās, jo tikai tā var iegūt to īsto Dieva žēlstību un Kristus pieņemšanu, ja tu tiec pa īstam vajāts. Un tad līdz tādām absurdām lietām pat cilvēka aizgāja meklēdami, lai viņus kaut kādā veidā pakļautu šīm te vajāšanām. Tas, protams, bija tam laikam raksturīgi. Mūsu laikā mēs šādus cilvēkus mazāk atrodam, bet ir šī otra problēma, ja, kas ir tas, ka mēs kaut kādā brīdī sākam uzskatīt, ka kristietim ir jābūt pastāvīgā konfliktā ar apkārtējo pasauli, jo pasaule ir ļauna un grēcīga un neko nesaprot, bet kristietis seko Dievam, viņam ir patiesība un viņa viedoklis ir tas, kurš ir noteicošais, ja kāds tam nepiekrīt, konfliktam ir jābūt. Un tas ir tas tāds, par ko jau tu runāji, šis karojošā kristietība, ja? Vai es lietoju dažreiz vārdu tādu krustnešu teoloģiju, ja, kuri arī devās atbrīvot šo zemi no saraceņiem, un ko viņi darīja, viņi nevis devās tur sludināt evaņģēliju, bet viņi devās izliet asinis uz turieni, jo viņi uzskatīja, ka viņiem ir jābūt konfliktā ar citādāk domājošajiem, jo to ir Kristus apsolījis, kad ir konflikts. Varbūt šeit reaģēt uz to problēmu, kur ir pasmaga. Jo ir ticīgi cilvēki un, zinām, dzīves periods, kuri, abrīnojam konflikte ar visiem citiem un tūdaļ skaidro, ka viņi ir Dieva vajā cilvēki. Un tur no malas skaties, tur no Dieva nekā nav. Tur ir vienkārši ļoti kroplis raksturs, nespēja ar cilvēkiem kontaktēt, panest viņus. Tu visu laiku tik konflikts tājies un sev stauc par lielo Dieva cilvēku. Es domāju, ka šeit varētu palīdzēt atkal kristumraksturīgā nostāja par prioritātēm. Viņš vienmēr gan savās runās, pat un arī rīcībējā panalizē viņa gadījumus, vai ne, ka viņš prasīja, kas ir vieglāk. Sacīt grēku piedot vai celies un staigā, vai dziedināt cilvēku. Tas kā viņš prioritātes uzliek izvērtēt. Un tāpat tas arī kristietības, tomēr, prioritāte ir un paliek mieres. Un tāpēc es vēlreiz atkārtoju svētīgi mieru nesējot, tie tiks saukt par Dievu bērniem.
Taču tā nav tāda neaktīva miera nešana kaut kādas, nezinu. Bet romiešiem 12.18 ir ļoti skaidrs sacīts, ja iespējams, tad visas iespējas man jāizlieto no savas puses, mums te tā ir tulkojumā sacīts, ja iespējams, visas iespējas es izlietos no savas puses, cik vien ir, tur iet miera ar visiem cilvēkiem. Un te pārs, nu, nākošā pantā, neatriebieties paši. Neatriebieties paši, tad, ja iespējams no savas puses turiet mieru, neatriebieties paši, kāpēc? Tāpēc, ka Dievs ir tas, kurš šīs lietas kārto. Un 21. pants, manuprāt, pilnīgi cits kristietības paraugu min, kā tikko dzirdēja Līvī, vai ne, taisam konflikts, visu laiku taisam konflikts, papa. Ļaunums, lai tevi neuzvara, bet pats uzvar ļauno labi. Mums ir runa par tiem konfliktiem, kurus izraisa labais, tas ir tavs krietnums, tava pašaizliedzība, tava mīlestība paties. Un šīs lietas, ja tās izraisa konflikts, tad ir tas Kristus vārds attiecās uz mani svētīgs, tu esi, ja tev vajā, jo ja es pats taisu konfliktus un Bet es jau teicu, kas jums nākās, ja jūs saņemiet sitienus par to, ka jūs pelnījuši sitienus. Mm-hmm. Tā kā pašā Bībelē ir līdzsvars šeit. Mm-hmm. Un tie, kas konflikta, es nezinu, vai viņi ir kristietības prioritātes sapratuši īsti. Jo Kristus neatnāca konfliktēt. Mīļie cilvēki, kas tas pa konflikti ir? Kaut kur pie lopiem piedzimt, mamma vai nabadzēja. Mm-hmm. Un kas tas pa konflikti vispār ir? A konflikts ir tur, kur Herods ierodās ar saviem... savu armiju un apkauj bērns. Tā kā Kristum nepierakstīsim to, kas viņam nav. Viņš ir nācis ar mieru, ar mīlestību, bet kad tā viņu uzņem, neesam pārsteigti, ja mēs nostājāmies un uzdrošināmies par tām lietām, kuras Kristum ir dāks stāvēt, nu nepiekāpties, mums būs pretestība. Jā, paldies, Uld, par šo domu. Man gribētos, pat cik mūsu raidījums tuvojas jau arī noslēgumam, uzdot jums tādu jautājumu, kas saistīts ar jūs kā kalpošanu, kā mācītājiem draudzēs. Kā jūs tiekat galā ar tādu reliģiozu fanātismu vai stūrgalvību no cilvēku puses? Kā jūs to atšķirat no tādas patiesas ticības? Tas, protams, pieredze palīdz, bet pieredze nav prioritāte. Dažkārt tu esi tik ļoti atkarīgs ar visu savu pieredzi no Dieva žēlstības, lai nenokļūdītos motivācijā, kāpēc cilvēks ir tāds. Un tas ir pirmais, kur, lai nenokļūdītos, jo mēs ļoti ātri pierakstām otram cilvēkam motivāciju, kur viņam varētu nebūt. Mm-hmm. Tad otrais ir tomēr pacietības iespēja, jo kristietība tiek dāvināta pacietība, paciesties, pagaidīt. Tas ir sevišķi uz maniem attiecās, jo es strauji reaģēju, jo mācās pacietība. Un trešā tomēr ir un paliek, tad paliek ticība, cerība un mīlestība, vienkārši mīlēt. Un arī, ja tas konflikts šāds veidojās, piedodiet pa izteicienu, pa spīti visam. Mēs mīlēsim. Mm. Mēs nevaram to izdarīt, jo tas cilvēks uzvedās baisi un ir sevišķi reliģiskais fanatisms un nicinājis pret citiem un pārākums sajūtas. Ļoti grūti ir tur mīlestība. Mīlestība klusē, viņai sāp, viņa nedrīkst neko teikt, jo tas tiks ļaunprātīgi. Tā kā tā ir grūta lieta, bet vēlīt, varbūt ceturto es varētu pieminēt, tas ir tāds no... Ja draudzē Dieva žēlstību dāvina, kad vairākums tomēr nostājās par mīlestības virsvaru, tas ļoti palīdz, jo tie, kuri sevi tur ļoti svarīgi, viņi pēkšņi aptver, ka viņiem nav ietekmes draudzē. Nu, viņi tad tā, jā. Tā kā tā viņš ģirtiet, bet es vēl visu neizstāstīju, tā kā vēl būs jādzīvot tālāk. Es varu pievienoties Uldim, man patīk, kā viņš risina šo domu un jautājumu, un... Kas vēl klausoties, man liekas, ir ļoti svarīgi tomēr pazīt to draudzi, kurā tu esi, un pazīt tos cilvēkus, un kad tu esi ar viņiem saskarē, tu jau vari novērot kādas tendences, nianses, to domu gājienu, tu redzi to ticības piedzīvojumu viņu dzīvē, to spēju reaģēt un risināt situācijas, un vienmēr, ko mēs runājam, ir lūgt un meklēt un saprast, kas tas ir,
tajā brīdī, ko Dievs grib ar to pateikt. Vai tas ir Dieva prāts, vai tas nāk no cilvēka paša, vai tas nāk no kaut kurienes visriņķī apkārt. Un mēģināt uzaicināt cilvēku uz atklātu sarunu. Tas, ko es esmu sapratusi tādās situācijās, ka esmu tad labprāt gribu ar cilvēku runāt un saprast, lai viņš man paskaidrojo. Varbūt, ka es tiešām kaut ko nesaprotu tajā visā, bet lai viņš atnāk un man pastāsta to. Un pēc tam Dievs mums visiem tomēr ir devis prātu, spriešanas spējas, lai mēs to lietotu un mācītos viņa žēlstībā, saprast situāciju un mācītos to risināt. Bet kā ir daudz tādu cilvēku vērojam draudzē, kuri nu, iziet uz to konfliktēšanu, kuri uzskata, ka ir jābūt šim te vajāšanām, un tāpēc ir jāizaicina kaut kādu uguns uz sevi, un tad nu, viņi iet un kaitina visu, teiksim tā, ja, lai uz viņiem tiktu pavērsts kādi vajāšana. Tas interesantākais ir tas, ka viņi nav daudz, bet viņi liela troksnitājs. Un ļoti ietekam, tu var pakļaut ļoti, varbūt pat līdzsvaro draudz. Ja, un labas līdzjūtīgas kristieši, viens tāds nu, egocentrisks, nemiera cēlājs, kurš uzskata, ka viņš ir ļoti progresīvs. Viņš var sajaukt visu draudz, tādā ziņā, ka viss sāk nodarboties ar viņu. Visu laiku tik uzklaus viņu un tā tālāk. Tā kā viņi nav daudz, bet viņi ir ļoti rosīgi šie cilvēki. Un tā nav mīlestība, kas viņus rosa tā. Nu, es baidos, ka tur mums ir tās problēmas ar patmīlību un īsto pašmīlestību. Jo tie, kuri izraisa pozitīvos konflikts, no viņiem nāk mīlestība. Pavisam nesen man piemērs bija pa kādu draudz, kur notiek vienkārši nu, dāvan lietas un tā tālāk. Jā. Un māte iestājās par tiem bērniem, kurus draudzes nav nākuši, ka tie ir viņas bērni. Viņai ir tieši tādi paši. Un te pārējie novēršās. Jā. Kur tu tevs bērns? Te nenāk tev uz draudzes. Māte mīl savus bērns, viņiem viss ir vienādi. Nu, cita uzreiz konfliktē par to. Tur ieklausās, ā, tā ir patiesība balss. Tas cilvēks, kas nostājās mīlestībā par saviem bērniem. Tā kā ļoti līvi precīzi sacīt, tur jāpazīst, ilgākā laikā, bet ļoti palīdz. Palīdz tas, ka draudzē mēs jau spējām būt vairākums Krists pusē, bet pārvisam ir tomēr tad, ja nevar atrisināt to lietu, tad ir lūkšanu iespējas, tas ir, kad mēs, nu, pa īstam lūdzam, ka mēs gribam zināt Dievu prātu, ka mēs negribam dzīvot šādās nu, neiedzīgos konfliktos visu laiku atsvešināšanās notiek. Mēs negribam to. Rāda mums Dievs, ko mēs varētu labāk sacīt Līvītas teiciens, tā atklātā runas izrunāšanās. Mm-hmm. Tā ir ļoti, ļoti vajadzīga, bet tur ir jābūt vidi arī, ja mēs neusticamies viens otram, ko es varu atklāt teikt. Tā kā tas tāds kompleks jautājums. Viņš šeit pieskarās, ka tas ir jautājums par draudzes veselību, par to, kā mēs to veselību saglabājam, kādi ir preventīvie pasākumi, ko mēs veicam, un kā mēs reaģējam brīžos, ja mēs jūtam, ka rosās kaut kas, kas neliecina par mūsu veselību. Jā, Pāvils vēstulē Timotejam ir izteicis arī šos vārdus, ko mēs arī dzirdējām no Kristus Mateja evaņģēlijā. Visi, kas grib dievbīgi dzīvot Kristu Jēzu, tiks vajāti. Un tā bija tā mūsu galvenā arī doma, ko mēs šajā reizē gribējām apskatīt, un mēs diezgan daudz raidījumu daļas veltījām šiem te, nu es teikšu tā, aģgārnējiem priekšstatiem par to, kā tam ir jānotiek reāli kristiešu dzīvē, kā šīs vajāšanas izceļās, rodās un kā viņās ir mums jāuzvedās. Mums ir nepieciešams tāds apkopojums šobrīd beigās un kā mēs varētu kopīgi tā rezumēt, kādi tad ir šie pareizo nu, vajāšana, konfliktu iemesli kristiešu dzīvē, tie pareizi iemesli, kad rodās tiešām konflikti un kad šim konfliktam normāli būtu jābūt, nevis jādzīvo, jāturpina meklēt to mieru un ka visi runā par tevi labi. Kādi būtu tā tie pareizākie iemesli, kad ir konflikts? Šeit tikai viena atbilde ir, un tā ir 22. pantā. Laimīgi jūs esat, ja cilvēki jūs nīdīs un atstums no sevis un ķengās jūs, kā ļaunu cilvēka dēlu dēļ. Cilvēka dēlu dēļ. Jā, un kā tas... es gribētu pievienoties šim Bībeles lasījumam,
Jā, to var īsti pateikt. Tur ir labi, ka tur ir cilvēka dēls pieminēts. Mm-hmm. Dievišķai mīlestībai ir cilvēcīgā puse. Un cilvēcīgā puse būs saistīta ar šo konfliktēšanu. Mēs neizbēgam, mēs visi esam nepilnīgi, mēs pārprotam. Ir arī sataniskais naids pret Dievu ļaudīm. Viņš rada nesaskaņas. Viņš arī rada nesaskaņas, nevajag Kristum pierakstīt. Viņš vispār Kristus nerada nesaskaņas. Tā ir viņa pretestība, tā ir šī ļaunā pretestība. Un tāpēc arī, tomēr, Pāvils saka, nedodiet vietu vēlnam, ļoti skaidru vārdu. Efeziešiem 4. Nodaļa, dusmās negrēkojiet, no jūsu mucnē nenāk neviens vārds, kas varētu graut. Tā kā šīs ir prioritātes kristietībā. Un pat tajā tekstā, ko lasīja, ja mēs uzreiz vajāšanas neizbēgams. Tā nav prioritāte. Mm-hmm. Tas būs. Prioritāte mums ir un paliek cilvēku dēls, Kristus. Un viņa dēļ mēs esam gatavi, tāpēc, ka mēs mīlam viņu, mēs mīlam cilvēkus. Šeit ir par uzsvariem arī runi, mm-hmm. kā Uldis minēja, par vajāšanām. Un mēs bieži runājam par to, ka Sātans aktīvi darbojas un ir ļoti aktīvs un staigā apkārt kā rūcošu lauvu. Bet vai mēs tā uzsvarot šī spēka aktivitāti, ko mēs sakam par Jēzu, kāpēc mēs nerunājam par to, ka Jēzus ir spēcīgs un aktīvi darbojas, ka Svētais Gars ir šeit mums dots, lai mēs varētu stāvēt par cilvēka dēlu. Kāpēc mēs tā mēģinām uzsvērt šo aktivitāti tikai vienam no? Jā, tas bija tas, ko es arī pie sevis domāju, ka ir šis piebildi, ja mana vārda dēļ, ja jūs vajājā. Ka te ir atkal vesela raidījuma tēma, ja, par to, kā cilvēku uztver Jēzus vārdu un kā viņi saprot un redz šo viņu iespēju viņu dzīvē, jo tikpat labi daudziem cilvēkiem Jēzus ir tas Jēzus, kurš ir ar pātagu, ja, un izdzena, nu, un tas viņiem ir tas Jēzus, par ko viņi pielūdz un par ko viņi jūsva, un tas ir nožēlojami, man šķiet, kad ir tikai tāds skats uz Kristu un neredz to visu spektru, par ko arī mēs esam šajos raidījumos visu laiku runājuši, un proti tā ir mīlestība. Jā, kristiešu dzīvē tātad mēs varam secināt konfliktu situācijas, ja vajāšanas, protams, ir normāls parādība. Kristus ir teicis, ka tā tas būs, un viņš pat ir iedrošinājis mūs par tām priecāties, ja tā tas būs. Bet es saprotu no mūsu diskusijas, ka tam ir viens nosacījums, ka šīs vajāšanas ir normāls, ja konflikts situācija izveidojas patiesa mīlestības darba vai tava pašaizliedzības darba dēļ. Pilnīgi piekrītu. Un tagad pēc tādas mūsu kopīgās sarunas, mums ir sarunā arī iesaistījušies skatītāji, kuri ir uzdevuši mums jautājumus par to, iedvesmojoties no tā, ko mēs esam līdz šim pārunājuši, un te ir trīs jautājumi. Pirmais jautājums ir sakojošs. Vai var runāt par miera turēšanu ar skaidru, redzamu atkrišanu, maldu mācību vai pat skaidru dievu noliekšanu? Tātad šeit cilvēks, acīmredzot, domā to, ka ja ir atkrišana, ja ir maldu mācības, ja Dievs tiek noliekts, tad mums kā kristiešiem šeit nav nekādas miera sarunas, bet ir konflikts. Un šis konflikts ir redzams, un tam ir jābūt nu, ar tādu konfliktu arī atrisinājumu. Ir kāds, kas nolikts ir pie vietas vai apskaidrots. Kristum ir ļoti interesanta atbilde uz šo pašu jautājumu, un es būtu gandarīts, ja man pareizi saprast. Mm. Te ir konkrēts lietas pieminētas, te ir malda mācības, te ir jau dievu noliekšana. Nu, tās ir tās lietas, kuras ir kristietības vēsturē gājuši cauri, un tās ir vēstures lietas, arī mēs varētu skatīties, kā tas malda mācības ir iegājuši, kā tas ir saglabājušās. Tradicionālajās cienījamās baznīcās arī saglabājās maldu mācības. Kā viņš var saglabāties? Viņam vajadzētu iztīrīties. Tur ir ļoti konkrēti jautājumi, bet Kristum ir viena atbilde. Un tā ir tieši mācekļiem, kuri iziet saskarējā pasauli, kur ir tik daudz aplamības un kur būtu viegli konfliktēt ar jebkur
pretim nākošo. Un viņa risinājums ir, esiet gudri kā čūskas un bezvilcis kā baloši. Tātad Kristus vispirms sagaida no mums, tad, kad mēs redzam, ka konflikts ir neizbēgams, ka nāk maldas mācības iekšā. Viņš sagaida, lai mēs gudri varu pieteikt karu vai izvest cīņu pret to. Un kā paraugs ir pati Bībele. Jānis, tas ir apostols Jānis, gan ar savu evaņģēliju, gan ar savām vēstulēm. Un mēs nevarēsim izvairīties no tā, ka apostols Jānis ir neatrojami saistīts ar atklāsums grāmatu. Nu, nezinu, kurš vēl runās skaidrāk valodu par konfliktu un noraidījumu. Visiem meliem, visām aplamībām. Un tepat Dievs ir mums dāvinājis apostolu Pāvilu, kur rakstos mēs jau sadzirdam ļoti tiešus pret agnosticismu parādībām, kuras jau tur rodās. Tad ir pat lāsts par to, kas cita evaņģēlī sludina, kā to mēs esam labi. Tā kā šīs lietas ir Bībelē, bet viņas nav primitīvas. Tāpēc mums ir tendence paķert un es tagad lielais varonus un te uzsākšu karu vai nepieteikšu karu un nē, ja reiz karš tiek pieteikts Kristus sagaida kā viņam tas labais piemērs ja tu taisies namu celt, tu labi apdomā ka nesanāk tā, ka tu sāc celt māju un nav viņam šis izcilais piemērs tā kā visu, ko Kristus dara ja viņam nāk līdz dievišķā gudrība un sevišķi tu, kur mums nākās cīnīties pa patiesību un pa patiesības prioritātiem Mums ir ļoti jābūt korektiem taisiņā, ka mēs esam Kristus vadīti. Kristus vada šo lielo kauju. Nevis paši piesakam karu, un tagad tādi paškarotāji būsim. Tur, nu, kas ir, es aizstāvu savus uzskats, un tad visi sauc pa muļķiem, un tā tālāk. Un tie tādi paškarotāji ir. Bet, ka Kristus uzsāk karu un cīņu, aiz tā ir dzīve patiesība, aiz tā ir viņa vietnieks, svētais gars, patiesības gars. Es gribētu pielienot nedaudz klāt pie tevis teiktā, ja tu lieto šo te kara terminoloģiju, ja, ka kāds varbūt nepārprot, ka mūsu kā kristieši šie ieroči, ja, ar kuriem mēs karojamies, tie nav ne naži, ne pistoles, ne lielgabali, un es gribu teikt, ka tie nav arī psiholoģiskie ieroči, kas cilvēkus nonicina, kas cilvēkus pazemo, kas cilvēkus nu, visādi nu, padara tādus... ka viņi ir pazemoti, ja. Mūsu šī ieroči garīgie ieroči. Un tas ir, kā mēs karojam, tas mūsu karš ir šis garīgais karš un garīgie ieroči. Un tie ir, protams, tā ir par patiesību, ka mēs iestājamies un mēs pastāvam par to, kas ir Bībelē teikts, bet mēs to nedaram vardarbīgi. Mēs to nedaram ar psiholoģisko teroru vai kā savādāk. Mēs vienkārši esam par patiesību. Un, protams, tur ir konflikts, un mēs varam ciest arī par to ne tikai vārdiskus satricinājumus, bet mēs varam arī kaut kā savādāk ciest ja, par to. Tas ir normāli. Patiesību Dievam, kad mēs jūtam svētāk ar klābūtni, kad tu sāk šo jautājumu no tās puses skatīt, tu daļu. Atspriekšā Efeziešiem sestā nodaļa, brīdinājums, mūsu cīņa nav miesīga, ar nevisam miesīgiem ieročiem. Un tur ir tie ieroči, pat aiziet līdz gara zobenam. Tā kā precīzi, kā dzirdi. Tas nav īsti zobens, tas ir gara zobens. Gara zobens, jā, tā kā tev. Un par lūkšanu pēc tam. Jā. Nākošais jautājums, laikam zināmā mērā turpina šī jautājuma tematiku. Šodienas pasaulē notiek kara darbība. Kāds var būt, ka baznīca arī tur ir klātesoša. Un, piemēram, Krievijas un Ukrainas konflikts. Jā, es arī atceros. Internetā pat ir bijušas tādas fotogrāfijas un ziņas, kur ir uz galdu salikti automāti un visādi ložmetēji. Un tur garīdznieks viņus iesvētī svētai lietai. Jā. Man tas arī nelikās normāli un izraisīja iekšēji protesti, ja, jo man liekas, ka šie instrumenti, kas tur bija uz galda, nu nekādi nav savienojami ar baznīcu, un es piekrītu jautātāja neizpratnē, kas izskan šajā jautājumā. Tas nav normāli. Tāpat bija tēli, kur mācītājs nostājas
pretī šiem karavīriem, kuri nāk, pretī ar ieročiem, un viņš stāv civilo iedzīvotāju pusē. Un arī tur ir tas jautājums. Vienā mēs redzam, ka mums šķiet viņi iesvēt to, kas nevar tikt tādā veidā lietots Dievu godam, un otrā pusē viņi nostājas par šiem vienkāršiem iedzīvotājiem. Un katrā ziņā, man liekas, lai mēs šodien izskaidrotu to situāciju, mēs par maz zinām. Bet tai pašā laikā ir kaut cita aina arī saistībā kontekstā ar Krievijas un Ukrainas šiem notikumiem, kas bija pašos pirmsākumos, kad viņiem Kijevā notika šī te tā protesta akcija. Un tur baznīca vienā brīdī man šķiet parādījās ļoti pareizā veidolā. Un proti, ievainotie ir savilkti baznīcā, viņiem tiek sniegta palīdzība, viņu brūces tiek ārstētas un baznīcas vadītāji aicina uz mieru un pārtraukt šo neprātu. Nu, šādā kontekstā baznīcas iesaistīšanos es atkal atbalstu. Ļoti interesanti dzirdēt jūs atbildes un arī nomanīt Kristus vietnieku klātbūt un visā tajā patiesības garsts, kurš mums tā katru vada patiesībā un tam mēs dalāmies ar to. Ukraina, Krievija, nu, mēs lielās dieva žēlstības dēļ esam Latvijā. Un man zinot, kādā veidā mūsu tēvu un mātes, kuras izved uz Sibīriju un kur tur aizgāja svešumā ar kaut kā tāds sapni, vai kādreiz Latvija būs neatkarīga valsts, un tad arī pēc kara situācijas atceros manai mammai bija draudzene, kur arī bija kopā ar tiem, nu, cīnītājiem, kas viņus sauc par mežbrāļiem tālāk. Vienkārši gaidīja, kā un vienāks palīgā, kad mūs izglābs. Līdz ar to mums, kā latviešu tautai, kur esam briesmīgi cietuši no visām pusēm, mums šie jautājumi sevišķi tādi, nu, viņi plēš augšā brūces, un arī kaut kā mūsu pašu Latvijas baznīca to vēsturi. Jo mums baznīca arī visādi piemēri ir gan lielajās baznīcās, un tāpat ir Latvijā pareizticīgo baznīca ir. Visādi piedzīvojumi tur kopā ir, un tagad, kad mēs tā noskatāmies ar zinām, nesakām pateicību, ka mūsu zemi tiek saudzēta, ka šāda veida konflikts tiek aizturēts, un mēs zinām arī tie ir tāds, nu, cilvēcīgos tos līdzekļus, ka mēs esam attiecīgi ar tiem spēkiem, kur var mums garantēt brīvību, var garantēt, pašiem nevajag sabojāt viņu. Es domāju, ka Krievijas un Ukrainas konfliktā ir tieši tāpat neiedzība, līdz ko baznīca ļaujās, ka viņu manipulē politiku. Un var gadīties, ka es pat pamanījis esmu, kad baznīca pat uzkundzējās politikā, ka viņu visu noteikas. Tūdēļ sākās neiedzības. Man arī briesmīgi skatīties, kā klausīties, kā vienas valsts augstākā garīgā persona saka vienu, un otrs saka pilnīgi pretējo. Un tur ir tas, ko Līvija mums līdzdalīja. Viņi stāv saviem ļaudīm, viņi stāv saviem kritušajiem dēliem. Viņi ir tauta, bet baznīcē laikam vajadzētu stāvot ar tautu. Tikai ne ar to, ka man politika var sākt lietot. Un visādi šaujamos tur mēs tādā veidā svētīsim. Un tur arī viņi saka, tas ir tā, lai aizstāvētu no vardarbībām. Tur viņiem visādi skaidri, bet ir zinām robeži, kur nedrīkst pārkāpt. Baznīcē tomēr vajadzētu palikt. Tai, kur Dievs ir augstākais. Un ja Dievs būs augstākais, tad tūdaļ pamanīs, ka baznīca ir svētība. Kaut vai mūsu latvieši, kur aizbrauc, paglābās no Latvijas, trindz latviešiem, kur nozīmē baznīca, luterāņu baznīca un tā tālāk. Tā kā baznīca vieno mūsu kā tautu, un galvenais baznīca nedrīkst zaudēt augstāko, tas ir atbildīt Dievu priekšā vairāk, kā lūk šīs manipulācijas un vispārējais. Jā, baznīca, kas nostājas nevis politisko interešu ideoloģiju pusē, bet kas nostājas cilvēcīgas pusē. Mums ir vēl trešais jautājums, arī tāds, jau varētu teikt, mazliet teoloģisks.
Vecajā derībā ir dusmīgs dievs. Jaunajā derībā Jēzus aicina uz maigumu un piedošanu. Kā lai mēs to tagad savienojam? Nu, man personīgi jau tas pats vārds dusmīgais dievs, es to esmu dzirdējis arī bieži vien no kristiešiem, kuri mūs šīs reizes raidījuma kontekstā ir tie, kas uzskata, ka ja ir kaut kas nesaskaņā ar ticības lietām, tad mēs piesaucam dusmīgo dievu, kurš fiziski varbūt pat atrisina situācijas, gāžot kaut ko, salaužot kaut ko, sasitot, un mums ir jābūt tiem, kas pārstāvam šo dusmīgo dievu un izrādam viņa dusmas arī aktīvi darbojoties, kaut ko iznīcinot, kaut ko satriecot, kādus, nezinu, Latvijas elku pielūksmes vietas, salaužot tur kaut kādas lietas vai kā, parādot savu kristīgo pārliecību. Es īstam arī nepiekrītu šim skatījumam, un man arī īsti nav saprotams vārds dusmīgais dievs, jo kas īsti tad ir dusmīgs, man gribas jautāt, ja? Man šķiet, ka vai nav drīzāk tā, ka cilvēks ir dusmīgs, un tad šīs viņa dusmas, viņš kaut kādā veidā ir projicējis uz Dievu, jā. Jo vecajā derībā mēs redzam ļoti daudz, protams, vietas, kurās Dievs parādās kā dusmīgs Dievs. Un patiesībā es uzreiz nevaru tā atcerēties, bet ir rakstvietas, kurās Dievs ir ļoti nežēlīgs parādīts, kā tāds, kurš izlai asiņas, kā tāds, kurš satriec, kurš bradā, kurš iznīcina. Un es domāju, ka mēs katrs piekrītam, ka nu, kā šīs dienas, kā cilvēki, kuriem ir jaunā derība, ka tāds Dievs nav. Un tātad šeit arī varētu būt ir vecās derības laikmetam raksturīgā cilvēka izpratni par Dievu. Cik tālu viņi bija izauguši, tik tālu Dievs ar viņiem darbojās, samierinājās ar šo izpratni, un tāds šis Dievs arī vecajā derībā bieži vien parādās. Taču tā Bībeles jaukā vēsts ir, ka Dievs ir nemainīgs, un ka mums nav tikai vecā derība, bet mums ir jaunā derība, mums viņus ir noteikti jāsavieno, kā arī jautātājs saka, kā lai to savieno, mums tas ir jāsavieno, un es to varu savienot tikai pateicoties Kristum, un pateicoties tam, ko viņš darīja, un kā viņš atklāja Tēvu, un es skatos uz šīm vecās derības rakstvietām pavisam savādāk, un es tur negribu saskatīt dusmīgo Dievu tādā izpratnē. Man tas pirmais jautājums bija, ka vai mums ir jātaisno to, kāds ir Dievs, vai mums tā kā ir jāizstāv un tagad jālabo, nē, viņš nav dusmīgs, vai jāpaņem konkrēta situācija un jāsaka, jā, viņš bija dusmīgs, jo, un to skaidrot, jo mēs to visu skaidrojam, caur cilvēku emocijām, caur cilvēku priekšstatiem, tās ir vienīgās emocijas, kuras mēs pazīstam, un ko viens no mums saprot ar dusmām, un ko otrs saka, ka Jēzus ir tik maigs, bet mēs aizmirstam, Jēzus saka, ka viņš ir arī lauva, un arī, ka viņš saka, ka viņš ir nesis to zobenu, bet kādu zobenu, par to, ka mēs šo dievišķo gribam iepazīt, aizsniegt, izskaidrot tā, kā mēs cilvēki šeit kārtojam savas attiecības, kā mēs to jūtam, un tas nav viens pret viens, tas pats. Bībelē ir arī tieši tāds izteiciens, ka cilvēki dusmas Dievam godu nerada, un mēs izdarām ļoti tādu lielu nu, kļūdu, ka Dievam pieraksta cilvēcīgās tās tās variantas. Nu, es arī dusmības ziņā arī iznāk tāda, nu, žēl, tie vecās derības Bībeles stāsti, viņi ir tik unikāli, viņas, nu, bērniem vajag zināt tos, jā. Nu, mēs kaut kā, nu, daudz ko nesaprastām, viņu attēlojam ne tādu, kāds Dievs ir, jo tāpēc, ka, ja tos visus gadījumus, kur arī tā Dieva dusmība tur rādīt, ja viņas īsti kontekstā skat, kaut vai grēka pasaules, tos plūdus, jā. Kur vēl briesmīgāk it kā varētu būt vardarbība. Ja viņu redz tādā kontekstā un kas, visu, kas mums ir atklāts par to, tur vairs nav, ka Dievs būtu dusmīgs tikai. Viņš ir ļoti gudrs, viņš ir ļoti labs, viņš ir ļoti tālredzīgs. Viņš nav tāda viena tikai viņa.
viņa tāda, ka viņš tāds postītājs ir. Es gribētu vēl vienreiz pievērst uzmanību tam tekstam, ko es nedaudz minēju. Tas ir Romiešiem 12. Nodaļa. Man viņa patīk ar to, ka tu sākās, es jums lieku pie sirds, brāļi. Tātad ir lietas, kuras jāliek pie sirds, Dieva žēlsirdības vārdā. Tad man ir jāliek pie sirds, man ir turciņi vairāk jāpadomā, tā kā Marija teica, es māti, viņa paturēja sirdī, pārdomāja. Nu, un tad te ir skaidrs sacīts, neatriebieties paši, mīļie, bet atstājiet vietu Dieva dusmībai. Jo ir rakstīts, man pieder atriebšana, es atmaksāšu, saka tas kungs. Un tūdaļ, tieši pēc tam, kad it kā liekas, vai Dievs atriebs, bet ja tavs ienaidnieks ir izsalts, paēdini viņu. Ja tas ir šlāpes, tad viņam dzer. Tā darītams. Tu panāci to, ko Dievs grib, lai tu panāci. Ja iet runa par Dievu dusmām, man bija laiks arī, kad šo jautājumu es mēģināju sev noskaidrot. Esmu ļoti pateicīgs, ka patreiz man viņa galīgi tas jautājums nav vairs problēma. Jo Dievu dusmībā es saskatu visizteiktāk viņa mīlestības kvēli. Jo es kādos arī jau pārraidies, tā esmu sacījis, ka Dievs nav bezatbildīgs. Mēs kliedzam uz viņu, kas te viss nenotiek pasaulē. Kur tu esi, Dievs? Kur tu esi? Dievs saka, es esmu savā vietā. Un viss vecā derība ar saviem mēriem, ko sēsi to pļaus, tā jaunā derība jau. Galatiešiem 6. nodaļa. Dievs neļaujas apsmieties. Mūžīgā mīlestība neļaujas apsmieties. Ko cilvēks sēja, to viņš pļaus un to garantē viņš. Nevis cilvēka savām dusmām, un tagad es tagad manifestējuši lielāk dusmas pats, vai ne, kāds man liel... Cilvēka dusmas, nu, es nezinu, ļoti reti, kad viņas var Dievs izlietot kā tādu ainojumu, kas ir viņa atbildība par visu, kas šeit notiek. Jo Dievs nes atbildību. Un tāpēc arī viņam ir šī visbriesmīgākā funkcija, ko viņš darīs, viņš ir atriebējis pilnīgi pret viņa dabu. Ja viņš ir radītājs, viņš ir mīlestība, bet viņš atbild par to, kas ir noticis. Viņš taisnīgi tiesās. Viņš būs tas, kurš pasacīs savu galvādu, kas ir atriebšana. Un tā atriebšana arī Dievs ir atklājis, ka viņa nebūs tāda, kā mēs domājam. Tur atkal Jēzus ir centrā. Pats Kristus sacīja, kam dēls ir. Ja dēls ir, tad jūs nenākat pat tiesā. Jāņem Jēzus tiešā nodaļa. Bet jūs paliekat savā tumsā, jūs paliekat pie sava, tam būs sekas. Tā kā Dieva dusmīgi nekad nevajadzēs šķiet no mūžīgās mīlestības. Mēs pārāk tā dusmīgi tā cilvēciskā, tāpēc mums nesam. Ja visa šī tēma un tās mūsu sarunas man atgādina par to paturēt prātā kontekstu, kur mēs lasam par Dievu, kurš ir dusmīgs, par Dievu, kurš atrieps, par Jēzu, kurš ir nācis nest nemieru un ķildes. Un... Kad mēs to lasam, arī atcerēties, ko nozīmē, ka mēs sakam, ka kāds ir godīgs un taisnīgs. Kad es neredzu visu situāciju, bet kāds rīkojas godīgi, man var likties, ka viņš rīkojas ļoti aplami, ka viņš kādu sāpina ar to un ievaino. Bet tad, kad mēs redzam to ainu, tad varbūt mēs varam saprast, ka tā rīcība, kas no manas skatu punkta ir pārdarījums, ir godīgums tajā pilnajā ainā. Tātad Dievs savās dusmās ir godīgs. Kaut kā mums cilvēks, kādreiz tas būs jātiek skaidrībā. Jā, cilvēks arī sanāk, ka var pavisam nemanot pēkšņi kļūt par vajātāju, domādams, ka viņš nu, ir kaut ko pareizi sapracīsnībā pārpracis un reaģējis nepareizi, un pēkšņi viņš ir, nezinot pats, ir kļūst par to, kurš kādu ir nu, sācis vajātāt. Pārprats Dievu dusmību. Jā. Tas atgādīja man, kādreiz universitātē bija informatīvs materiāls. Tas bija runa tieši par daļdarbiem, bet ilustrācija bija spilgta, un arī šodien mēs to varam atcerēties. Tur bija izrautas acis divas, un apakšā uzrakstīts, man nepatīk daļas, kas izrauc no konteksta. Diezgan briesmīgi. Jā, gandrīz ar Dievu dusmību. Paldies, Rīvija. Redz, tas jautājums, kas mums tika uzdots, acīm redzot, ir ļoti plašs. Un jā, pats jautātājs to var atbildēt arī, meklēt atbildi.
tieši rakstos, un tas ir milzīgs pētījuma lauks, kas stāv priekšā viņam. Un var tikai pamudināt šo jautājumu pētīt, un atbildes ir, Bībelē atbildes ir. Diemžēl ar šiem jautājumiem mūsu atbilžu daļa ir jānoslēdz. Paldies tiem, kas skatījās un uzdev šos jautājumus, tiem, kur jautājumi vēl nav atbildēti, tiks atbildēti rakstiskā veidā, bet mums no jums ir jāatvadās, un paldies par šo jauko programmu. Uzredzēšanos. Uzredzēšanos. Vislabāk!